Re, viss ēters ir te! Pitsburgā aizvadīta pirmā Eiropas Savienības un ASV tirdzniecības un tehnoloģiju padomes sēde, kurā ASV un Eiropa vienojušās būt globālo standartu noteicējis arī jauno tehnoloģiju jomā. Jā, un no ASV plašāk ziņo Latvijas radio korespondents Artjoms Konohovs. Runa šeit bija par nākotni, par nākotnes tehnoloģijām, par attīstību un par mēģinājumiem saskaņot ASV un Eiropas Savienības pozīcijas tādā virzienā, lai nebūtu jānonāk līdz strīdiem. Runa ir ne tik daudz par to, ko varētu mainīt, teiksim, pagātnē, bet drīzāk runāt par to, ko varētu darīt nākotnē. Tad tāds tiešām skats uz priekšu šeit ir svarīgākais. Protams, mēdz teikt, ka viss svarīgākais iznākums no šīs sēdes jau ir bijis tas, ka tā ir notikusi. Bet pēdējiem brīdiem nebija skaidrs, vai tas tā būs, jo Franči bija iebilduši, ņemot vērā līgumu, kas tika parakstīts ar Austrāliju. Beigu beigās tomēr tika panākta vienošanās, ka šai sanāksmē ir jānotiek, un tā tiešām visnotaļ draudzīgā gaisotnē arī risinājās. Pēc sanāksmes man ir izdevies aprunāties arī ar Valdi Dambrauski un pavaicāt viņu viedokli par to, ko tad viņš uzskata par šīs sanāksmes galveno sasniegumu. Šī ir tirdzniecības un tehnoloģijas padoma, tātad faktiski viņa tiek veidota ar domu par tehnoloģiju attīstību, arī, nu, piemēram, Eiropas Savienībā mēs runājam par ekonomikas zaļo un digitālo transformāciju, kā mēs sadarbojamies, kā mēs, nu, saprotam Eiropas Savienības un ASV pieejas, nu, kā saka, viens otru labāk saprotam un jau agrīnās stadijās arī varam novērst kaut kādas pārpratumus, kaut kādas, nu, dažādas atšķirīgas pieejas un iespēju robežās šos jautājumus risināt kopīgi. Kad arī oficiāli tirdzniecības jautājumi un tirdzniecības strīdi gan Airbus Boeing, gan arī tērauds un alumīnijas netika iekļauti darba kārtībā, tomēr ir skaidrs, ka brīvajos brīžos par to tika runāts, un arī iepriekšējā dienā, kad Valdim Dambrauskim notika tikšanās Vašingtonā, tas bija viens no svarīgākajiem tematiem. Artjoms Konohovs, Latvijas radio, speciāli Latvijas televīzijai no Pitsburgas.